klāt septembris un ir atkal sākusies rosība Eiropas parlamenta gaiteņos. Viena no šīs nedēļas top ziņām Eiropas komisija ir paziņojusi, ka ir uzsākusi izmeklēšanu pret Gazprom par konkurences ierobežošanu. Ko tas īsti nozīmē, jautāšu Eiropas parlamenta deputātam Krišānim Kariņam. Mums kā latviešiem ir liela priekšrocība, ka mēs esam daļa Eiropas Savienības, jo Eiropas Savienības konkurences padome, tā varētu teikt, ir spējīga iet pret, piemēram, gigantu Microsoftu un uzvarēt. Tagad šī pati Eiropas komisija vēršas pret Gazprom, kur ir aizdoms par ļaunprātīgu monopoļu stāvokļu izmantošanu. Manuprāt, tas process būs garš, bet viņš ir neizbēgams, ja izrādīsies, ka Gazproms ļaunprātīgi izmanto savu stāvokli, tad ne tikai būs jāmaina tā rīcība, bet būs arī jāmaksā lielas naudas sodus. Tātad Eiropas Savienība šeit tieši aizstāv patērētāju intereses pret monopolu. Jā, un starp citu nākamnedēļ arī Eiropas parlaments Strasbūrā izskatīs arī tavu ziņojumu par to, lai būtu vienota Eiropas Savienības enerģētikas ārpolitika. Vai tas arī skar arī šo jautājumu? Viņš faktiski iet roku rokā. Tieši nākamnedēļ balsos par man sagatavoto likuma projektu. Viņš paredz ciešāk Eiropas Savienības dalībvalsts sadarbību enerģētikā, tai skaitā, lai mazinātu monopolu ietekmi. Vēl viens no ļoti aktuāliem jautājumiem, par ko tiek runāts Eiropas Savienības institūcijās, ir nākamais Eiropas Savienības budžets. Kādi ir jaunumi un vai uz ko var vairāk cerēt arī Latvija? Mēs jau Eiropas parlamentā esam vairāk kā gadu, faktiski jau divus gadus strādājuši pie šī jautājuma, lai pēc iespējas izcīnīt Latvijai labvēlīgākus nosacījumus. Mēs visi zinām, ka ir kohēzijas politika, kas iet mūsu ceļos, kanalizācijas sistēmās, izglītības sistēmās, uzņēmējdarbībā, un mums ir lauksaimniecības politika, kas ir tiešmaksājuma mūsu zemniekiem. Mēs cīnāmies par to, lai mums būtu labāki nosacījumi abos laukos, un tieši, kas saistās ar kohēzijas politiku. Pēc divām nedēļām nepilnām viesosies 9 lielpilsētu mēri Briselē. No Latvijas. Es esmu saorganizējis viņiem tikšanās ar atslēgas politiķiem arī no citām valstīm, kuri jau ir informēti par mūsu situāciju, bet tagad mēs strādāsim, lai viņiem būtu tiešām līdz kaulam saprotami, lai mums būtu aizvien plašāks atbalstītāju lokus Eiropā. Paldies, tā bija saruna ar Eiropas parlamenta deputātu Krišjāni Kariņu, pārraide tapus sadarbībā ar ETP grupu Eiropas parlamentā. Visu labu!